Informāciju tehnoloģiju nozare ir viena no tām nozarēm, kas attīstās tik strauji, ka šobrīd darba spēka pieprasījums pārsniedz piedāvājumu. Ar mērķi nodrošināt speciālistu piesaisti nākotnē, nozares uzņēmumi izstrādājuši īpašu apmācības programmu, kas jau pamatskolas klasēs ļauj apgūt pirmās programmēšanas iemaņas. Madonas novadā šim izvēles priekšmetam pieteikušies jau vairāk nekā 100 skolēnu. Mēs vēlamies, lai mūsu cilvēki, kas nāk no Madonas novada, ir advancētāki darba tirgu, un līdz ar to viņi būs piemēram, spējīgi uzprogrammēt aplikāciju iznākot ārā no vidusskolas. Mūsu skolā programmēšana ir kā izvēles priekšmets vidusskolas klasē, bet skolas resursi, stundu skaits pieejamais, ļauj mums to mācīt arī jau pamatskolā. Tātad šogad startīt projekta ietvaros mēs uzsākām gan 7. Klasē, gan 8. Gan 9. Dodam ieskatu. Programmēšanas pamatos. Stundu, kurā skolēni apgūst pirmās iemaņas programmēšanā, Madonas pirmajā vidusskolā vada nevis skolotājs, bet gan speciāli izstrādāta programma. Raugoties ekrānā, skolēni seko norādēm, lai izstrādātu savu pirmo aplikāciju mūžā. Skola ir gandarīta par jaunu apmācības programmu, ko pagaidām ievieš fakultatīvu vai izvēles veidā, bet jau nākotnē iecerēts programmēšanu iekļaut kā profesionālās ievirzes priekšmetu. Tā kā šis priekšmets ir svarīgs nozare, tad mēs dodam šo ieskatu, lai bērns nākotnē zinātu, ko viņš izvēlas, ko sevi ietver programmēšanas priekšmets, kādām ir jābūt zināšanām, prasmēm, ko var to var iegūt un kāda ir tātad viņa nākotnes profesijas redzējuma. Pateicoties programmēšanas stundām, Pēteris ir sapratis, ka programmēšana ir viņa aicinājums un jau tagad ir pārliecināts par nākotnes profesijas izvēli. Tagad mēs sākam programmēt, bet es jau mājās arī pats mācos jau iepriekš, pirms mēs sākām. Es pats jau mācēju iepriekš arī un tagad kaut ko jaunu sākam. No jau mēs mācāmies pašlaik. Skolēni atzīst, ka aizraujošākais stundās ir nonākt līdz rezultātam, kad pašu veidot aplikāciju vai pat spēle sākusi darboties. Ir jāsaprot, par ko ir runa. Ir arī jāorientējas šajā programmā, tā ka tas var būt arī sarežģīti, bet var iemācīties. Mēs veidosim Android aplikāciju, kad parādīsies mūsu nosaukums šajā gadījumā Poga 9C. Es esmu par to priecīga, jo tā ir patiesībā mūsu nākotne. Sadarbībā ar starptautisko uzņēmumu Accenture Latvija filiāli Madonas novada pašvaldība cer radīt arī jaunas darba vietas. Jau šobrīd tiek meklēti konkrēti speciālisti ar pieredzi, lai izveidotu kodolu, uz kura bāzes turpmāk varētu būvēt atsevišķu uzņēmuma filiāli, pēc laika piesaistot sagatavotus jaunos speciālistus. Tas mūsu redzējums uz to, un arī mūsu partneru redzējums uz to, kad mēs no sākuma vēlamies piedāvāt darba vietas pieredzējušiem speciālistiem, kas varbūt jau nav Madonā, bet kurus mēs vēlamies piesaistīt Madonai piedāvājot viņiem arī atrisināt sadzīviskus jautājumus, piemēram, dzīves vietas jautājumus, skolas, dārziņi, jo mums ir laba infrastruktūra izbūvēta tam visam. Un tā doma ir piesaistīt 4-5 pieredzējušus speciālistus, un pēc tam šiem 4-5 pieredzējušiem speciālistiem var veidot komandu jau ar nedaudz varbūt zemāka līmeņa speciālistiem, bet kurus varētu apmācīt uz vietas. Skolēnu interesi par informāciju tehnoloģijām apliecina to, ka lauku nākotne var būt ne tikai lauksaimniecībā vai mežkopībā. Iespējams pienāks laiks, kad jaunākās datorprogrammas taps tieši Latvijas novados.